Šajā video pamācībā mēs aplūkosim, kā sastādīt aprēķinu izteiksmes, kā izmantot programmas Calc iebūvētās funkcijas. Lai izveidotu matemātisku izteiksmi, lieto skaitļus un šūnu adreses, kombinējot tos ar matemātiskajām zīmēm. Veidojot izteiksmes, labāk iekļaut tajās šūnu adreses nevis tajās esošos skaitļus. Tas nodrošinās iespēju sagatavoto darblapu izmantot atkārtoti, jo šūnu vērtības varēs nomainīt, nepārrakstot izteiksmi. Iekļaujot šūnas adresi izteiksmē, aprēķināšanas brīdī tiek izmantota šūnā esošā vērtība. Ja maina izteiksmē iesaistītās šūnas vērtību, mainās arī aprēķinu izteiksmes iznākums. Aprēķinu izteiksmes pierakstu vienmēr sāk ar vienādības zīmi šūnā, kurā vēlas redzēt rezultātu. Veidojot izteiksmes, ir pieejamas sekojošas matemātisko darbību zīmes. Saskaitīšana plus zīme, atņemšana mīnus zīme, dalīšana tiešā slīpsvītra, reizināšana zvaigznīte un kāpināšana. Izklājlapu programmās ir iebūvētas jau vairākas standarta funkcijas – matemātisko, loģisko, statistisko, datuma un laika, finanšu un citu aprēķinu veikšanai, kā arī funkcijas darbībām ar tekstu. Funkcijas sākas ar vienādības zīmi. Tālāk sako funkcijai piešķirtais nosaukums programmā. Iekavās tiek rakstīts funkcijas arguments vai vairāki argumenti, kas atkarībā no funkcijas var būt šūnu adreses, skaitļi, teksts, konstantes un citas vērtības vai arī citas funkcijas. Ievietojot funkcijā citas funkcijas, var veidot sarežģītus aprēķinus bez starp rezultātu iegūšanas. Funkcija ievietošana notiek līdzīgi visām funkcijām. Atšķiras konkrētas funkcijas pareizrakstība un tās argumenti. Zinot precīzu funkcijas pareizrakstību, iespējams to ievadīt rezultāta šūnā, taču ērtāk ir izmantot funkcijas ievietošanas vedni un aizpildīt funkcijas argumentu laukus. Lai ievietotu funkciju, rakstot to darblapas šūnā, atlasiet šūnu, kurā būs rezultāts. Šūnā vai formulas rīkjoslas ievades laukā ievadiet funkciju. Sākumā ierakstiet vienādības zīmi. Pēc tam ierakstiet funkcijas nosaukumu. Beigās ievadiet funkcijas argumentus un nospiediet taustiņu Enter. Lai ievietotu funkciju ar vedņa palīdzību, atlasiet šūnu, kurā būs rezultāts. Ievietojiet funkciju. Izpildot izvēlnes komandu Insert Function vai nospiežot taustiņu kombināciju Ctrl un F2 vai nospiežot pūgu Function Wizard formulas rīkjoslā. Funkcijas vedņa dialoga logā atlasiet nepieciešamo funkciju. Ātrākai funkcijas atrašanai vednī Function Wizard iespējams atlasīt noteiktu funkciju kategoriju izvēlnē kategoriju. Nospiediet pogu Next. Ievadiet funkcijas argumentus. Lai to izdarītu, ierakstiet funkcijas argumentus atbilstošajos laukos. Vai nospiediet pogu Select pie argumenta lauka un atlasiet argumenta šūnu vai šūnu grupu. Lai apstiprinātu izvēli, nospiediet taustiņu Enter vai pogu Maximize. Dialoga logā Function Wizard nospiediet pogu OK. Programmā Calc ir ļoti daudz iebūvētu funkciju.
Apskatītās funkciju ievietošanas metodes nodar jebkuras funkcijas ievietošanai. Summas iegūšana ir viena no visbiežāk izmantotajām funkcijām izklāja lapu programmās, tāpēc tā pieejama izmantojot atsevišķu pogu rīkjoslā. Lai izmantotu rīkjoslas pogu, atlasiet šūnu, kurā paredzēts iegūt rezultātu. Nospiediet pogu SAM formulas rīkjoslā. Pārliecinās par automātiski atlasītā šūnu apgabala pareizību. Ja tas nav pareizs, atlasiet summā iekļaujamās šūnas. Nospiediet taustiņu Enter vai pogu Accept formulas rīkjoslā. Šajā video pamācībā mēs aplūkojām, kā sastādīt aprēķinu izteiksmes, izmantot programmas Calc iebūvētās funkcijas.